high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left emotional scars. Now I'm 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. Thank you.
side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And Es domāju, ka mēs tad varam beidzot sākt. Vai ne? Aicināt jūs.
Jā, mēs tā kā varam, mēs varam tad sākt. Boom Boom Boys pret Homeless un draugi. Boom Boom Boys pret Homeless, pēdējais. Pusfināls. Pēdējais pusfināls. Tā. Savskaft vienkārši viss ir. Notiek jau. Jau sākās drafts. Mēs Bumbu un Boys neesam redzējuši, kā viņi reāli spēlē, ne? Nu. Playoffos, jā, neesam redzējuši. Un jā, nu, kas tas sanāk? Bumbu un Boys bija 4. sīds, vai ne? Jā, pirmais pret 4. sīds. Jā, pirmais pret 4. sīdu. Homeless ir Blue Sides. Boom Boom Boys ir Red Sides. Es... Jā, nu... Ir tā. Boom Boom... Nē, pagaidi, kas tas nāk. Homeless droši vien banā vienkārši, ko viņi gribēja, viņi ir spēlēt daip ko. Vismaz tā. Gaņau... Jo vismaz tā turnīra ir... Vismaz turnīra gaitā tā izskatās. Viņi noteikti reāli pik, bano nost to, ko viņi negrib redzēt. Jā... Jep. Viņi negrib redzēt CC Champions. Kur? Leona, Nautilus un Alphais. Homeless. Jā, jā, nu, I mean... Viņus nekad negribas redzēt spēles. Ziks, ok, nu... Kas mums ir tāds palicis? Hekarims bija vienmēr perma pick bans, tāpēc baigi nebrīnītos, ja Boom Boom Boys viņu paņemt. Es nezinu, vai Boom Boom Boys tā kā ir baigi underdogi, vai viņi tomēr tā kā... Nav? Nu, pret viņiem viens brauma šelts izglāba spēli viņiem. Ak, tie jau spēc lūdzu pieminēt to. Jo teorētiski viņi uzvarēja round robinā mūsu pirmos finālistus, so... You know. Viņi uzvarēja devils choice. Tāpēc jau bija tie mīmi sākās tur. Samot, arī. Jep. Jā, baigi... Ah, pilnīgi pat grūti iedomāties, kas reāli būs. Man liekas, ka viņi uzvarēja, ne? Kas? Man liekas, ka Boom Boom Boys uzvarēja Devil's Choice Round Robinā. Vajadzētu tā būt. Jo viņi... Jā, viņi uzvarēja un tāpēc jau tur sākās mīmi bezmaz vai par to, ka Vasals Aplis ir aizgājis, kas ar ko... kas ar ko bija... Kas ko uzvarēja. Tā, nu, kas viņiem pašlaik ir Boom Boom Boys ir Hekarims, viņiem ir Šents, kas vienmēr ir jauki, priekš acīmredzot Kaisas. Viņiem skaisus nebrīnīšos. Kasadins. Es pieņemu, ka viņiem vajadzētu kaut kādu poke heavy ADC, maybe. Jo pašlaik izskatās, ka Homeless ir... Jā, Jeans varētu. Jo Homeless ir tikai pokes. Tā kā viņiem ir Ziggs, viņiem ir Asha, viņiem ir Janna, kas ir disengage. Es nezinu, ko viņi vēl vispār var paņemt. Kaisa bans, okay. Man šķatā saka, ka DCG bija pohaini, un tāpēc nevarēja paspēlēt. Understandable, understandable. Nezinu, vai atrunas vai nē, bet nu... Ticēsim uz vārdu. No jā, divi diezgan... Poke, ADC, gan Tristana, gan Kaisa tiek nobanoti. Jā, nu, Jinx vēl ir atvērts, it kā. Baigi nebrīnītos, ja paņemš džinu vai ko tam līdzīgi. Nu, tagad izskatās, ka viņi pikos support, cik es atceros, skaists. Ā, nē, ADC. Vein. Veina. Really? Nope, rel. Rel. Get baited. Jax hypercarry. V-scale late game, ok then. Un pēdējais sanāk... Graves. Junglers, Graves, jā. Kaziks. Kaziks, Rexai, Viega, baigi. Vai mēs tiešām redzēsim pirmo... Viega game. Pirmo Viega.
Tomēr Graves. Tomēr Graves, bet viņiem ir diezgan squishy teamkomps īstenībā. Jā, un tieši otrādāk ir BoomBoys, viņiem ir divi tanki, plus arī diezgan tancīgs ir Heka. Kāpēc man liekas, ka es jau kaut ko tādu redzēju tikko vakar vai aizvakar? What? Bija arī, vai arī tas bija Homos iepriekšējā spēlē, kur bija tank teams pret damage team? Jā, iespējams. Bija taču arī nesen tāda līdzīga situācija. BoomBoys gan ir baigi all in comps atkal, in your face. Tas pat tā pati problēma, kas vakar bija LGBTQ plus supporters. Oh, in your face comps, un tad beast nedabūja to damage, ko vajadzēja. Nedabūja tik klāt pretinieku ADC un midlem. Kas vēl viņiem ir labs, redzēsim, kas par runām droši vien ir. Čats saka, kāpēc team comp BoomBoys būtu jāuzvar, bet ja mēs esam kādreiz bijuši solo queue, tad mēs zinām, ka tie ir meli. No, solo queue un šāds turnīrs ir pavisam citādāks lietas. Jā, ik, bet arī kā vakar bija spēle, kur piemēram Nasus tika ļoti safīdots, un tas vien izkarījoja game. No, pret Fed Nasus jebkur nav patīkam spēlēt. Jā, un ir diezgan liela atšķirība arī rankos, mēs šeit. Jo Homeless pārsvarā tiešām visu laikam bija Dimanti, bet BoomBoys. Kas ir laikam platīns, golds iespējams. Jā, jā, nu ir mazliet mazāk. Teamplays ir, bet tā kā individual skill ir mazliet mazāks. Jā. Viss atkarīgs droši vien būs no early killiem. Es ceru, ka būs beidzot atkal invade sākumā, jo nu tā kā, ja tu esi lower skill team, tev vajadzētu tā kā to early advantage dabūt, un tas būtu droši vien labs veids, kā dabūt ir invade sākumā. Kas vēl mums ir tāds? Nu jā. BoomBoys basically ir komanda ar nosaukumu V-Scale. Don't worry, guys. Don't worry, V-Scale. Vayne bija like V-Scale. Kasadens bija like V-Scale. Kurš vēl? Shands technically arī V-Scale. It's okay. Just don't feed, please. Just don't feed. Jā, jo īstenībā, ja safīdo... Ok, nu, ja Ashu safīdo, tas vēl tā. Ja Jaxu safīdo, tad jau sāpīgi paliek. Un tad Graves arī, ja safīdo, arī diezgan sāpīgi ir. Jā, Graves arī ir ļoti sāpīgi. Zigu, ja safīdo, viņš sāp, bet viņš ir diezgan immobile, tāpēc varbūt kaut kā vēl viņu varētu dabūt. Bet tad viņiem ir nenormāli liels pressure uz tower pushing. Jā, tas vienīgais. Bet, nu, Homeless vienkārši ir nežēlīgi liels pressures uz tower pushing. Pat ja būs vienādi kili, tad es ticu, ka... Tad es ticu, ka Homeless vienkārši izratēs pret BoomBoys un dabūs tos towers. Es atceros kaut vai kā viņi pret mums spēlē. Mums tā kā kili bija līdzīgi, bet viņi vienkārši mums izratēja. Tas... Yep. Pilnīgi brīnišķīgi redzēt, protams, bet... Spēlējot pret diezgan bēdīgi. Tu saproti, ka tu neko nevari izdarīt, jo pārāk labi rotācijas viņam ir. Jā, legit vienkārši pārāk labas rotācijas. Jā, par tiem, kas nezinu, vakar Devil's Choice Gaming bija ļoti safīdots top lane abās spēlēs patiesība. Safīdots Nasus un safīdots Mordekaisers. Kas ļoti ietekmē spēlē. Basically izskarījoja abas spēles tieši caur top lane difference. Teiksim jā. Tā. Tā kā bija ļoti iespaidīgi, bija ļoti iespaidīgi. Nasus arī bija ļoti labi stakojies, cik es atceros. Nebija behind, viņš bija īstenībā pat priekšā. Tam, kam varbūt varēja gaidīt.
Un tā. Mistiskais loading screens, kur nekad nevar zināt, vai vai būs vai nebūs, bet tikmēr jūs varat paskatīties uz jaunāko mīmu, kas ir pa Devil's Choice Gaming. viens no jaunākajiem mīmiem ir arī gifi kā mīmi, bet tiem Nu, vismaz mūsu mīmu apkopojums, jo Devil's Choice Gaming ir finālā. Jā, mīms jau ir praktiski tas, ka Devil's Choice ir finālā, tas jau ir Tas bija reāli apsets. Tas bija apsets. Jā, tas bija diezgan liels, manuprāt, apsets. Jā, jo reāli daudz domāju, ka homeless un LGBTQ plus supporters būs finālos. Tā kā... Tiksies finālā, jā. Jā. Nā, nu, būtībā viņam būs finālos, bet tikai divas dažādas. Nu, jā. Pauze. Pauze laikam. Scoreboard, objective timer, čotā. Okay, then. Es ceru, ka mums atkal būs normāli, ka laiks ir viens. Es arī tā ceru. vienmēr var speedupot, un tad viņš aiziet ķip uz laivu. Nu jā, jā, es to tagad arī daru, bet... Tā, es pieņemu, ka tev tagad beidzās pauze, ne? Jop. Okay, tad mēs esam vienādi, viss ir kārtība, okay? Viss ir kārtība. Pirmā spēle pusfinālos. Holmes un draugi pret Boom Boom Boys. Izskatās, ka būs invades. No Boom Boom Boys puses. Tiez vai, ka būs. Abi top lane ir top lane. Jā, viņi izskatās vairāk, ka viņi vienkārši skatās savas pozīcijas. Būtībā viņam nav baigi invade koms, kas viņiem no CC tikai būtu. Nekā. Bek Hekarīms diezgan labi ievārdoja, viņš redzēs, kad Graves ir pie Raptoriem, un kad viņš rotē uz Riverside. Un uzreiz aizgāja mājās un nopirka Oracle Lens. Tāpat to izdara arī Graves. Sarkanais... Bumbum vai spingo uz augšējo topu buffiem? Nu, Kastadins arī ievārdoja redu. Lai ir drošība. Es pat nezinu, kam tev... Nē, nu būtībā Ziggs vajadzētu uzvarēt laning phase'ā pret Kastadinu. Tas ir tikai sākumā viņam vajadzētu uzvarēt īstenībā. Nu, nē, nu jā, sākumā. Pēc levels, nu tad, kad ir level 6, tad vajadzētu izlīdzināties drastiski. Vēl jau, protams, ir variants, ka Kasadins dabū early kills un viss ir otrādāk, bet nu... Tajā pašā laikā bišu kapšau. Viss var gadīties. Bet Ziggs diezgan labi pauko, viņam pirmajam bija otrais. Jā, pa to es arī runāju, ka vienkārši tas pauks no Ziggs sākumā ir unreal. Tā. Ok. Mazliet tā. Un jā, Hekarims jau skatās uz ganku, varbūt arī varētu būt pirmais skills uz midlaner. Flash no Ziggs, nezinu kāpēc, skills uz Heka. Heka dabū Ziggs, bez problēmām. Kasadins flashoja un Heka izmantoja Ghost. Nu jā, bet diezgan worth it. First blood, 400 golds uz Heka. Viņi atkal var... nē, Graves ir topside. Var mierīgi... Graves mēģinās nostīlot red buff, bet Heka viņu redzēja taču, ne? Vai viņš viņu neredzēja? Viņš tikai tagad viņu redz. Un nostīlo! The plays vienkārši. Damn. Ok, then. Viens solis uz priekšu, divi atpakaļ izskatījās, bet nezvē. Kā tajā reizē redzēt, kā homeless džungles ir ļoti agresīvs. Jā, un labi rotē. Labs pēting, labi rotē.
Tomēr Šens ir priekšā par levelu pagaidām. Interesanti. Jackson. Tagad tikai dabūja level 4. Kas vēl mums labs notiek, ir pēc minūtes ir Ocean Drakes. Varbūt Infernal Souls. Homeless ir pušo botlēnu, līdz ar to iespējams var sanākt ganks. Jā, Hekam ir early kill golds, tāpēc... Un ko viņš nopiņš, nu, tie ir lucidity boots? Jep. Tiešām, jā, viņam ir lucidity boots, interesanti. Vai hekarims tik daudz ko iegūst no lucidity? Es nemaz tā nezinu, es baigi daudz hekarim nespēlē, teikšu atklāt. I mean, viņš vairāk var spamot Q, un, protams, tur ir ability haste klāt. Jep, un summoner spell haste arī. Mm-hmm. Līdz ar to viņam biežāk būs ghost. Jā. Un tad laikam sanāk arī smite. Vai tad haste arī ietekmē summoners tagad? Nu, viņam ir summoner spell haste. Uz būtu. Jā, tiešām gain 12 summoner spell haste. Nu jā, tad jā. Tad varētu būt loģiski, jo viņam jau tas damage ir no movement speed. Jacks šenam ir free lane. Jā, Jacks ļoti, ļoti pušo topu. Nu tā kā maksimāli daudz. Un tikmēr Graves spēlējis pretnieku džunglā mierīgi, tā kā... Man jāsaka, ka es brīnos, ka Šens vēl dzīves. Bet nekadības no gankom botu. Un iespējami, nē, es šis dzīvo. Jā, bet topā izskatās, ka smirt pēc daiva. Šens gan ļoti ātri jau notaun to Jacksu, bet nu jā, pārāk liels damage vienkārši. Yep. Tikmēr Kasadinam level 6 mēģina izaicināt Zigzu. Un hekarims ņem Ocean Drake. Šķiet, ka viņš arī dabūs, jā, jo Graves ir bāzē tikai tagad, tikmēr Kasadins varbūt. Viens pret viens, uff! Viņš neizsita ārā no sava ulta Kasadinu? Nē, viņš neizsita. Viņš nomirs! Ak, mans dievs! Jesus! Viņam smaita nebija, viņam smaita nebija. Jā, laikam. Šis no jā. To tu dabūji, tā ka tu nepērsti nekādu damage vai defense pēc savu first gold, first kill advantage. Bots negāja palīgā. Jā, man tāda pati problēma ir solo, jo parasti negaidīju īsti turnīrā. Teikšu, kā ir. Drakeam bija palikušas 200 dzīvības reāli. Jā, viņš domāja, ka dabūs. Tik maz pietrūk. Un viņam nebija mana arī priekš abilities, tāpēc baigi smagi. Un blue buffs aiziet arī Graves. Un viņš Graves, dabūs arī Graves killu. Divas līmenis augšā hekarimam. Ults no ašas, viņi mēģina dabūs relu. Kasadins, es nezinu, viņš kaut ko var... nē, viņam tomēr damage. Viņš mēģinās nostīlot Grompu? Nop. Mēģināja, bet nesanāca. Tas damage un polka no Graves ir diezgan liels patiesība. Šens tikmēr mēģina turpināt izaicināt Jacksu ar savu tauntu. Un viņš arī dabūs, es nezinu, ko Jacks tur dara. Jacks ķipa proksijoja, bet kāpēc viņš gāja šā turnīgā? Jā, Jacks vienkārši limites to, it's fine, guys. Jā, it's fine. Aha, viņš iedod tam vienam cilvēkam kills, lai ir interesantāka spēlija. Is this iron? In fact, it's not. Ir dimanta pret platīniem, essentially. So, basically, high iron. Tā kā... Tas ir high iron, vienkārši. High iron gameplays. Es nezinu, varbūt viņam likās, ka kills pret killu būtu tā kā worth it, bet beigās pat nebija.
Kasadins izdzīvo, bet viņš vēl paliek. Ļoti labi. Un viņam nācās izveistot flaša daļ, tā ka viņš paliek, un tagad viņš būs... Nē, nav daļ. Tas Kasadina skins ir diezgan cool īstenībā. Account Kasadins? Recall animation. Jā, Zarks, jā. Kā Kasadina kanasēra. Es gribētu hextek Kasadina, iespējams. Un patiesībā tikai vienu gemstone vajag, tāpēc es pat varētu. Nākamais, Infernal Drake, nākamais, tāpēc mums Infernal Soul atkal nespīd. Ja būs atkal Ocean Soul, Cloud Soul, nu tad es nezinu. DCG toplainerim acis deg. Kāpēc? Nu, par to iepriekšējo par to iepriekšējo Jax Dive, jā. Gangs no Heka, bet... Jā, questionable dives bija. Damage nav īsti. Jā, īstenībā interesanti, jo tā ir tā kīla. Šens ir... Nu labi, 500 golds, aidā. Bet nu tā kā... Pielīdzinājās atpakaļ. Bet... Jungle ir nenormāls līdz homeless. Gandrīz... 1,3 tūkstoši. I mean, Hekanims joprojām ir piektais līmenis, bet Graves ir astotais. Jungle diff. Let's call that. Man ne tikai jungle diff, midā arī diezgan traki. Gandrīz 2000. Pat trakāk nekā junglā. Nu jā, bet tagad levelu ziņā es kāloju. Tā levelu ziņā, jep. Nu, Jax ļoti agresīvi pušo iekšā un viņš pildo Trinity Force pirmo, jā. Ļoti agresīvi. Galvenais, homeless nebūt pārāk agresīviem, lai neapdedzinās. Nē, nu, viņi ir par 4000 priekšā? Jep. Vau, wow, kur viņi? nu jā, nu Ziggs 1 ir par 150 CS priekšā. Jep. That's, uff. That's a big uff. Junglers arī, jā, 40 CS. Pārējais kaut cik jau līdzīgi. Jax pat 20. Laikam sakrājās mazliet. Nu tas, ka vēl plēti, vēl tornis ir vidū. Ah, jā, un vēl tornis ir. Un plēti uz Jaxa, un tikmēr topā nekas nenotiek. Jax iet uz lejnu atpakaļ. Bet Heka beidzot dabūja level 6. Mēs varam aplaudēt par to vismu ziņam. Klap, klap, klap. Klap, klap, klap. Graves jau ir 9. Līmenis. Jep. Viņš bumbumbojas džungļos jūtās tāpat kā savās mājās izskatās. Jā. Tas moments, kad tavs džunglers ir līmeni augstāks par enemy midlane. Tas jau tā kā ir tāds... O, agresīvs Jax. Ignites no Jax, bet kilo nav. Bet Shen's iztērēja flash. Jā, flash ir labs, bet viņam vēl ir TP, gan jau, ko viņš izmantos. Nē, viņš pataupīs. Ults arī viņ... A, ne... Teorētiski pēc 30 sekundēm būs Infernal Drake, varbūt tam taupa. Ultot iekšā teamfightā un tad atgriezties topā. Bet manuprāt, vismaz pašlaik, ņemot vērā, ka viņiem šā vai tā ir Hekarims un Kasadins, viņiem ir diezgan laba pieeja, Bumbumboys ir laba pieeja homeless backlainam, ļoti labi. Ja man šķiet tāds, ka tāds Ziggs neizdzīvotu Hekarim lecienu un Kasadin lecienu reizē. Jep. Un Ziggs arī vēl nav vispār ne stopvaču, nezinu, Žonjas, ne, tik viņam ir tikai Liandrijs. Heka atkal ņem... Heka mēģinās atkal Drake'a šoreiz, cerams, nenomirs. Nu, pagaidām ir viens Drake.
Ziks izmantoja ultu. Tā kā mierīgi, jā, heka var gankot botu, bet gan arī nomirst. Uf. Ļoti tuvu. Tikmēr arī Ziks iet vēl uz botu. Un tikmēr Džeks paņem viens pret viens šenu. Un arī tower. Un tas jau ir tier 2 towers. Ai, nabaga hekarims pat nevar savā farmā, savā džunglā vairs farmoties, viņu Ziks pat paņem. It's over, boys. Yeah, pretty much. Yeah. It kā kill vienāda, bet ir 6000 gold difference. FF go next. FF go next. Te izskatās diezgan smags jungle diff. Jā, lai neskatoties to, ka bija first kill bija hekarimam. Hekarimam. Homeless junglers ļoti labi veidoja bumbombais džunglā. Ļoti labi. Jā, mēs varētu iespējams redzēt tā. Iespējams mēs redzēsim Graves banu. Iespējams, jā. Vismaz tā parasti ir, ka kāda komanda ļoti labu Graves uztais un tad nobano viņu pēc tam. Tikmēr vajadzētu būt kills uz... Nav! No, wow! Tagad būs, bet vai nenotreidos 2 pret 1? Man šķiet, ka nē. Nē, nevajadzētu būt. Ko var darīt bumbumboj šajā gadījumā? Fermont, dabūt kills, jā, don't worry, we scale. Man liekas, ka viņiem jau vajadzētu vākties kopā, sākt lēnā, jo viņiem ir reāli tier 1 tower visi izpušot un top lēnā jau ir otrais. Jā, kamēr Homeless nav pazaudējis neviena tower. Īstenībā pagaidu, viņi vispār ir pazaudējuši health uz kādu tower, topā ir gandrīz viss. Midā ir tikai mazliet. Un tad bottomā vispār necik, tā kā... Bumbumboys pat nav pieskārušies torņiem. Nē, botlainā ir ļoti, ļoti minimāli pieskārušies. Nu, midlainā arī, bet nu tā kā tik minimāli, ka nav ko pat runāt. 20 HP ir botā. Izskatās, ka Jax dabūs vēl vienu solo kilu, unless viņa mēģinās 3 pret 1, droši vien kādu tāpat nostīs varbūt? Ā, nē, bet Jax nav mana. Un tāpat dabū. Kas tas bija no veinas? Kas tas bija no veinas? What do you mean? Kas viņam vienkārši aizstīja projām? Panic mode. Turpat nekāda cienas, nekā? Panic mode, vienkārši panic mode. Varbūt cerēja aizsist prom no hekeri, lai nebūtu kills vismaz. You panic. Panic. Graves atkal invado džunglu. Graves arī redzēja Kasadin. Tā kā varbūt viens pret viens mēģinās kaut ko. Everfrosts nenostano un tam vajadzētu būt killam man šķiet. Vai arī nē? Jep. Vai arī jā, nē. Shields un ults no Ashes vienkārši izglāba situāciju. No kills bija, bet... Bija killi uz abām pusēm. Trades. Bija trades, jā. Nu... Vairāk vērts bija bumbumboys. Jo domēr 700 shutdown gold dabūja. Ā, nu jā, shutdowns vienmēr, protams, ir vērtīgāks. Bet uz no... Kasadīna. Bet nu arī es nezinu, cik daudz Kasadīns varēs izdarīt. Viņš var dabūt Ziks, viņš var iespējams dabūt Ashi, bet... Viņš nedabūs... Viņš nedabūs Graves, kuram ir shield boss. Ar savu... Shield. Jup. Un Jax viņš arī nedabūs tīri daļ viņa dodge un stun. Un Kasadins iespējams ir dead, jā. Jā, nu. Dramatiski diezgan. 18. minūte, nu. Homeless ap šo laiku aptuveni sāk jau pušot inhibus, lai pabeigtu spēli, teiksim tā. Nu tā, tagad arī izskatās. Heralds vēl ir kādu minūti, tā kā viņi varētu paņemt Heraldu un vienkārši nopušot līdz galam. Ceru top lēnu, jā. Jā, tā arī ir opcija.
Tā vietā viņi iesap Drake'u. Nu, izskatās diezgan ātras divas spēles būs. Spēle izskatās diezgan sēd. Nevar jau zināt, tā mēs arī teicām par... kas tas bija LGBTQ plus supporters TQ. Pret... Command X? Jā. Jā, Command X. Jā, jā, tur arī pirmais bija riktīgs Stomps, un tad otrā bija tāda ļoti skatāma, teiksim. Un trešā jau bija riktīgi uz nerviem visiem. Jop. Spēlējās. Jā, izskatās, ka hacker ļoti behind, un viņu kurš čempions gandrīz var dabūt tagad. Nu, viss izņemot Aši. Džana. Aši Džana, jā. Nu, bet Džana izskatījās, ka baigi nemaidās arī no hackerim. Jā, nu viņai ir daudz disengage. Kasadens mēģina taisīt plays, Everfrost jau izmantoja. Bottom lane'ā beidzot mēģina dabūt Jaxu vismaz, Condemns uz sienas ir, dabū kill. Kasadens dabūja kill uz Ziggs, bet teleports... Oh, paspēja! Slaimī! Jo tur gan jau viens basics no Graves. Un ļoti iespējams, ka būtu dead. Jā. Basic Q un kaut kā un būtu kills noteikti. Oh boy. Nu, šī spēle ir mistiski ilgāk nekā sākumā likās tagad jau. Jo tas gold līdz 8000, jā, nu, ir diezgan. Kur ir lielākais, nu droši vien topā ir lielākais gold difference, jā, topā vien ir 4000 gandrīz. Starp Jaxu un Shen. Tas jau ir pusi. Tikpat arī ir aptuveni midlane, tad es džunglā. Jā, arī 3000. Vislīdzīgāk ir botā, kur ADC patiesībā bumbombojas ir priekšā ešai gold ziņā. Midlane arī 1300 difference. But don't worry, they scale. They scale. Zemene has left the game. Interesting. Viņi pat nepauzē. Viņi pat nepauzē. That's how confident they are. They don't give a crap. 4v5, let's go. Nu, reconnectējās, bet... Jā. Jaxs vienkārši divo, nu bez problēmām dabū kill arī. Ai. Vai viņi? Veina mēģināja, jā, mēģināja nultoja. Mēģināja iebeigt to pret Aše ults, bet netrāpīja. Jaxs izskatās, ka limites to Veinu. Bez mazliet. Veina baidās. Veina baidās ar viņu cīmu reāli. Nu, protams, tāpēc, ka viens stunts un tas ir dead. Viņš ir 6-3. Jā, 6-3, Jaxs. 10000 kabatā. Nu jā, bet viņai vajadzēja dabūt pēc idejas to killu, jo viņa sienā viņa iesita. Uff, reāli vienkārši kāta. Un Veina, jā, Graves ar savu tālu ultimate. Heka... Dabū Jaxu, bet at what price, tā kā... Un viņi eiso... Kasadins ir dzīves, bet es nezinu, viņš kaut ko baigi var izdarīt. Es domāju, ka tendosies spēle. Tā izskatās, jo Ziggs ļoti ātri var nopušot. Ults no Džannas, lai bišku pat atkīlot sevi. Relē 4 sekundes. Vein 7 sekundes. Tas ir Kasadins dead, nu... No jā, rekur... Ziggs gaidīja priekš savu dubultu vēlē ir augšā. Un var mierīgi nopušot toweru. To
Nu. Ah, jā. Nu jā, nu jā. GG. Diezgan ātri spēle salīdzinoši. 24 minūtes. Nu gāja aptuveni tā, kā varbūt daudz domāju. Jep. Dēļ tiem shutdowniem viņa mazliet pagarinājas. Bet ne uz ilgu laiku. Jā, nu lielākais damage, kas mums sanāk, Jax un pret, un otrā komanda... Kasa. Kasa, viņas pārējā pat nav tūma nekādā. Un jā, nu, ja šādi turpināsies, tam būs diezgan ātri sērīši šodien. Es brīnos, ka Veinai praktiski nav nekāda damage īstenībā. Gandrīz hekarīmam ir gandrīz tik pats, cik Veinai. Nu, Džanai ir vairāk, Džanai gandrīz vairāk nekā Hekarimam un Veinai. Tā kā TeamComs Bumbum Boys bija. Tur noteikti bija uz pareizi. Nu, tā kā viņi pareizi domāja. Tur nebija, kur piesieties. Pareizi. Jā, draftoja viņi pareizi. Bet Greivs pārāk stiprs bija priekš Bumbum Boys. Jā, es pieņemu, ka viņi banos. Kundziņ, kungs, lūdzu ienāc labi? Aha, viņi jau sākās. Viņi grib izdarīt ātri un nesāpīgi izskatās. Ātri un nesāpīgi, jā. Nu, varbūt arī tā arī būs ātri nesābīgi, bet nevar jau zināt. Mēs tev gaidām labi, jāpaldies. Es nezinu, viņi ir gatavi sākt uzreiz, vai nē. Jā, aptuvenais rangs, golds, dimants, platīnas, golds. Nu, diezgan tā balansēta pa visurien. No... Homeless saka, ka viņi ir ready. Nā, jā, ja viņi ir ready, tad, protams, arī var uzreiz sākt. Jep. Tā kā izskatās, kā būs komandas ready, tā kā uzreiz varēs sākt, bez paliekām problēmām. Brīnišķīgi. Būs iespējams, būs ļoti ātras streams. Jep. Jo Homeless ir vienkārši dominants, acīm redzot. Ja Homeless tiek tālāk, tad tiešām es gribēšu redzēt, kas notiek starp Devil's Choice un Homeless. No. Kā noskaidrojām LGS pret komandu X, tad ja ir pietiekoši slikts early game, tad arī tā var uzvarēt. Jā. Snowballojoties. Nu, ļoti snowballojoties. Interesanti, viņi nenomainoja Graves. Jā, tā vietā viņi banoja Zix. Zix un Malzahāru. Nezinu, viņi banos... Būtu interesanti, viņi Homeless paņemtu jī, vai ne, un tiņmo. Ko vēl var paņemt? Jaunu topā... Jā, jaunu no zilijā, nu ieķ... Bumbumba, jūs dzirdēji? They have heard the call. Tomēr Lilija. Nā, tomēr atkal hekarim. Nā, hekarims jau bija labs, bet viņi vienkārši ļoti drenājoja no early džungla. Tā jau interesanti, kas tur notika. Xin Zhao. Un Morgana. Un Morgana. Morganu gribēja ņemt pagājušajā. Jep. Mačā tā kā... Bet tika nobanota. Tika nobanota, jā. Tas varētu būt bailīgi īstenībā, ja Morgana Shields uz kaut kādu engage čempionu, kā Xin, vai kaut ko vēl, Zaira, kā kind of counters, laikam. Kam? Kind of Morgana, kind of, bet ne īsti.
Vismaz damage tā kā pretī. Nu jā. Kaut kādu Ezrielu varbūt? Nē, Kaisa tomēr. Kaisa kā IDC. High damage bot lanes priekš boom boom boys. Ko ņems homeless? Ja man būtu jāmin, tad ADC. Iespējams. Jo iepriekšējā arī viņi ņēma mid lane. Jā, nu Tristana. Bottom. High damage, homeless noba no Kasadin, jo viņš bija viens no tiem čempioniem, kas kaut ko spēja izdarīt pagājušajā spēlē. Kā domā, kur zina zaujas? Nu, noteikti tikai jungle. Visticamāk, jo es neesmu vismaz redzējis, kas viņa džāla topā baigi. Nu, varētu jau būt. Bet... Arī to diezgan squishy teamkums, kā vienmēr. Bet daudz damage. Viņi spēlē, ja tu ja var audamidžot tevi, tad... Nu, īstenībā homeless tā visu laiku spēlē. Mēs vienkārši ja te vēl damageosim, outratēsim, un it's gonna be fine. Un tā arī ir, nu viņi arī tā ir izdara. Nav problēma. Kasadin Veigar bans un Jug. Ok, Jugs banu tomēr bija tā kā... pieņem, ka tagad būs top lane picks. Iespējams. Vai arī viņi top lane picku atstās uz pašpēdējo? Kā counter? Kā? Oh, nē! Jā, tas ir tīvā! The prayers have been answered. We have a tīvā! Uff! Tam jābūt top tīmā, right? Jup, kur tad citur? Uff. I mean, I don't know, maybe bot ADC or something. Jungle tīmā. Power of the scout. Oh god, Čogats topā. Kā atbilda pret tīmu? Man vismaz tā varētu minēt. Un pēdējais midlanes. Ko pikos midlanam? Es pieņemu, ka kaut ko pokī. Vai ir... Close enough, Jona. Jona. Nu, viņiem ir diezgan balansāts, vismaz damage. Tādā ziņā. Somewhat. Čogats iedot mazliet AP damage, true damage. Jona iedot dabus. Bet kas būs atbilde? Jona Viktors. Uff. Es gan neesmu redzējis homus spēlējot Viktoru. Man šķiet. Bet tam varētu būt, ka pietiekami labi būs. Jā. Varētu, nu vajadzētu būt, ka diezgan pietiekami. Mikus returns. Šoreiz pat nav Mikus, kas spēlē. Mikus mēs iespējams redzēsim trešās vietas izcīņā. Spēlējot Viktoru. Jā, tātad tīmo topu... Nē, pagaidot. Zemen paras džungle spēlē. Zemen paras džungle. Tas ir džungle tīmo? Un kas ir džāla topu? Vai nu botsmanis ar zemeni ir apvainojušies roliem, vai nu tas ir Zao top un tīmo džungle. Un tīmo džungle. Is it though? I don't know. Jo, oh my god. Tas būtu diezgan episka patiesība. Bet is Teemo Jungle that viable, tā kā? Un redzēsim. Varbūt viņi tomēr apmainījās roliem, jo baigi neticās. Teemo nav baigais ne sustains, ne kā īsti. Nu jā, mēs arī neredzam summoners. Jā, vēl divas minūtes neredzēsim. Jā, un
Nā, nē, Jona ir izbijis dimants. Tā kā vismaz kaut cik even... kaut cik even matchups. Vismaz tā man liktos. Vēl kas bija interesanti, ja mēģina atrast junk... junk to vārdu kaut kādā OPGG, tad tu atradīsi kaut kādu bronzu, nevis viņu. Tāpēc, ja viņam ir... Viņa, jā, viņam U ir kaut kāds tur mistisks simbols, nevis parastais U. Tad Battleflies bija ielicis to parasto un tad rādies, nu sakā, kaut kādu bronzu vai iron vai kaut kas tam līdzīgs. Tad sēja desaini, right? Tā mēs nomēnījām, jūs pateicis, ka tur ir kaut kas cits, bet jā. Bija diezgan smieklīgi tādā ziņā. Kaisa, Zaira, Hekarim, Čogats. Viņam šoreiz bišku tancīgāks teams, kind of. Vismaz ar Čogatu. Ja Čogatam vienkārši stakojas tas helts kā tāds. Homeless... Bet homeless gan ne, homeless vienkārši full on damage, tā kā nav problēmu. Viktors Squishy, Morgana Squishy, nu vienīgi viņiem žoņis ir tas gan. Tristada. Es pat neteiktu, ka viņiem ir baigi daudz escapes. Tikai Tristana ir. Viktors gan jau būs ar phase rush, ja nu var, vienīgi varbūt ne. Un tad jau redzēs, ko viņi tur bildo. Xinjiao. Man tagad reāli interesē, vai būs tā kā džanglas vai topā. Es pat grūti saprast. Zinot, homeless patiesībā varētu arī būt tīma un džangla. Jā, tā kā, ja tas nebūtu homeless, tad būtu skaidrs, bet ņemot vērā, ka tas ir homeless. Nu, you never know. Pag, mums ir Tīmo! Tu tikai tagad pa... Nu, labrīt! Labrīt, kas tas par troll piku? Nē, tas nav troll. Eddie's be like, wait, what, we have a Tīmo? Tā ir what kā... What the hell? Tā ir kā iziet. O, tas ir Tīmo... jungle. Oh, jungle? Ko? Jā, Tīmo jungle, Tīmo jungle. I call troll pick. Report jungle. Nā, nā, viņi vienkārši sadzirdēja, ka es gribu trollpika Tīmo, un tad viņi arī iepikoja. Varēja vēl ģī iepikot midā pilnai laimē. Jup. Tas jau būtu too much. Also, Xinjiao ir Ignites. Tā kā tas ir riktīgi. Tāpat kā Jackson bija Ignites, tā Xinjiao ir Ignites. Tikmēr Jone un Čogatam ir teleports. Tā. Kas notiek? Kas notiek? Kāpēc Dīmo ir džanglāt? Jup. Hello? Dabūs? Games? Oh, jā, tas snipe! Tristana dabūja. Jūs esat 51. sekundē, vai ne? Jā. 55, jā, ok. 55, 56, jā. Jau atkal domā, kas ir behind? Man bija behind, jā, es kāpēr tā kā skipoju līdz turien, nu tā kā fast forward viņš jau. Viņa bija pie kila praktiski. Jā, man tā kamēr ielādējās, Tas gan jau saistībā kaut kas ir stream. Jā. Tāpēc... un mums arī ir Mikos imposters. Yes, jā, yes, Viktors. Midlane. Ah. Tīmo jungles. Man tiešām interesē, ko Tīmo darīs. Viņš saka ar blue. Jungles. Teorētiski early game'ā jo nevarētu uzvarēt pret Viktoru. Nav nereāli. Tas tā... Xinjiao noteikti vajadzētu uzvarēt pret Čogatu līdz level 6. Bet, ja nav pārāk daudz stack, tad arī var mierīgi uzvarēt.
Jā, jā. Plus vēl tas, ka Xinjiao ir Ignites, tāpēc... Un viņam ir... tas ir Phase Rush? Jā, tas ir Phase Rush. Tad ir Phase Rush. Xinjiao Phase Rush, Timo ir Phase Rush. Jā. Būs Speedy. Viktors ir Phase Rush. Speedy, Scout. Tikmēr Jogatam ir grāsps. Pārējā, jā, pārējā diezgan normāli. Es nezināju, ka Teemo parasti ņem phase rush, bet labi. No tā izskatās. Teemo jungle, ko viņš iz... Kā viņam ir... Hekarims gribēja inveidot, bet... I guess nobijās no Teemo? I mean... Ā, nu jā, pareizi. Viņš tagad, tā kā sit ir red, tad viņam jau kļūst strādā arī uz minioniem, tāpēc viņš nedabū damage. That makes sense. Tāpēc viņš arī var normāli izklīrot. Nu jā. Xinjo labi saicis tāpēc čogat visus mēģinājumus viņus izjūt. That's nice. Ir... Trešā minūte un Gold Leeds jau ir homeless. Jau gandrīz 1000. Jau gandrīz 1000. Čogats atkal nomiso Q. Big oof. Bet pasties, kā zin savu, tas phase rush strādā viņa labā. Oh, wait, ne, Jona neredzēja Teemo. Oh, that's a kill. That should be a kill. Jona nu vienīgi, viņa flasho. Tristan arī tur ir flash no Teemo. That's a kill. That's a kill for Teemo. O, iedomājies redzēt Teemo. Vienkārši redzēt to kill feedā, ka Teemo dabūt to skills. Uf. Bet topā notika trades. Ah, jā, tiešām. Xinjiao ar Chogat. Es gan teikt. Xinjiao paņem Dark Seal. Līdz ar to. Dark Seal. Jā, viņam laikam šajā pačā mainījās AP scalings. Paaugstināja, līdz ar to viņu varētu arī it kā mēs bildot kā AP nedaudz. So, jūs gribat teikt, ka tas būs AP Xinjiao? Nezinu vai fully, bet kaut kas hibrīds, hibrīdveidīgais. Nē, es vakar bija Shens ar Medžais, tāpēc arī līdzīgi pārējo bildo kā ir, bet Medžais vienkārši Medžais. Lai būtu AP, jā. Xinjiao ļoti... un Teemo jau gaida. Vai Teemo grib divot čo? Hekarims kustās uz toplēnu. Bet viņš neredzēs Teemo. Ā, tagad redzēs. Bet vai viņi redzēs? Vai viņi paspēs kaut ko izdarīt, Teemo ņem visu turat agro hack un... Ne? Jā, executes, bet nu labi vismaz dabūs. O, oh, vismaz dabūs vienu kilu, bet Teemo bija vienkārši execute. Jep. Tāda arī gan jau bija doma, lai... Ja mirs, tad lai... Viens mirs Doveram. Jā, jā, jā. Viktors ulto Joni, Joni ulto Viktoru. Vajadzētu būt, ka Joni dabū šeit kilu? Or no? Nē. No. Viktors izmantoja flashu. Jā. Es varbūt neredzēju, bet vai Jona nebija tajā savā, nezinu, puspoku formā? Ja man liekas, ka viņš būtu tajā formā, tad viņam būtu damage, lai viņu piebeigtu, tā teikt. Laikam ne. Čogatam ir level 6, bet kas viņas žāl nav. Viņš... Jā, tam vajadzētu būt killam. Patiesība. Labs ults no... labs ults no Xinjiao, bet bišķi par vēlu. Kills is Chogata. Stucky. V-scale. Arī šajā game V-scale, don't worry. V-scale, don't worry. Pirmais Drake's ir Cloud Drake's.
Blizzard jau nebūs Call of Duty Souls. Ja mēs līdz tam vispār nonāksim. Nu. Kad varētu būt Souls? Eka mēģina divus jungle minions pa vienu. Tāpat kā gaņēlā mumūti, viņi to var izdarīt. AOE damage. Tikmēr Tristana dabū daudz plētus. Tīmā arī ar tīmā invento. Tas ir tā, invento. Es nezinu, vai Heka var kaut ko izdarīt pret tīmā, varbūt. Tā izskatās, jau jauns palīdz. Jona nāk, jā, tam vajadzētu būt kilam, iespējams. Op! Oh. Tik maz pietrūk, lai tas ults normāli konektot. Tīmā nopirkt Dark Seal. Galvenā problēma jau ar tīmu ar sēnes, ne jau vienkārši tas, ka viņš ir tīmu. Jep. Ne, nu Blinds arī. Blinds ir ļoti annoying, spēlējot ADC. Es gan netieku, ka, nu labi, ir Jone, bet tas arī... Bet Jone... Vai Jone Q strādā tāpat kā Yasuo? Man liekas, ka nē. Viņu var noblindot? Man šķiet, ka Jone tā nebija. Kaisu jā, bet pārējo. Xinjo agresīvi flešo pāri. Un laikam... Tā būs arī, jā. Nē, Joni dabūja, bet pretī neko. Tīmo vienkārši... Ja okupē pretinieku džunglu. Seems about right. Jep. Fuck, nē. Oh, no. 4 pret 2 zem. Tad vienkārši tik bezpalīdzīgs jūtas tādā situācijā. Tieši perfekta norutē no visām pusēm ielens, agro arī perfekti rotē. Ļoti grūti kaut ko darīt tad. 10. Minūte tūlīt gold difference 2500. Un pirmais turis. Jep. Tikmēr Viktors mēģina čogat dabūt. Izskatās, ka... Nā, nē. Nā, nē, čogats izbēg. Viss kārtība, tikmēr Jona gan varētu būt dead, bet nē, varbūt ults izglābs. Nomisāju ultu visiem. Viņi ir 4 pret 3 bottom lane'ā, bet tas baigi neko nedos, jo... Sinjau vienkārši lec virsū, kaisē virsū un kaisē noteikti dead, Tristana dabū reset, aizlūdz prom. Vēl viens kills uz Jone. Un tīmā arī ir šeit. Morgan ir 1-0-3. Es nezinu, tikpat labi viņa darīs varētu Jone 1-1 paņemt man šeit. Ļoti agresīvs Xinjau. Jep. Tīmā vienkārši zem ture tad. Oh. O, pagad viņš izdzīvoja. Ā, ne, neizdzīvoja gan. Neizdzīvoja. Xinjau neizdzīvoja. Jā, man jau likās. Būt bišku, bet pepisku, lai tā lakt iekšā izdzīvot vēl. Hekerims ļoti, ļoti droši staigā ar praktiski necik health. Ja, nu jā, nevar jau zināt, kur tās sēnes ir noraktas. Jā, jo sēnes pašlaik ir... Viena? Jo. Botsaidā. Vienu. Botsaidā vienu pagaidām, jā, bet spēlē ejot, vai cik viņi ies, nu varētu būt bišku vairāk. Tīmā ir labs veids, kā piespies pretiniekiem investēt tikai Oracle. Jep. Beigās Adam ir ļoti labs vision score. No visiem vārdiem un sens. Nāk klāt vision score, nezinu, ja tu viņus dabū. Gan jau. Jā, manuprāt, ka nāk. Ļoti labs vision scores būtu. Vārdi. Ai, iespēja. Manuprāt, ka nē.
Es kļūdos. Un... Vau, wow, nemaz nedabā Viktoru. Nop. Un Shield. Jaunam nācās mašoties. Lai... Tīmā viņi nedabūtu. Tad, kad kāds spēlējas tīmu, tad profesorā rādās, ka viņam nav dvēseles. Bet šis ir ekstra gadījums, manuprāt. Šis ir ekstra gadījums. Actually, šis neparādās tā kā normāli histerijā, tāpēc jā. Tur no, spēlē tīmā, un neviens nezinās. Šis ir vēl jungle tīmā, nevis parastās. Ā, ja būtu top tīmā, tad tā kā... Tas, nu, tas ir nepareizi. Saprotam, nav bišķi saprotamāk, bet nu... A jungle tīmā ir tā kā lore precīzi. Maniac in the jungle, kas visus nāvē nost. Viņš arī īsto skin paņēmis. Īsto skin, jā. Ah, oh, tas... Tā kā... Es nevaru saprast, vai... Skinjau ir tāds botsmanis, ir tā kā... Pārgalvīgs, vai viņš speciāli mirs dažreiz nost? Varbūt abi. Viņš, manuprāt, ir pārgalvīgs un speciāli mirst nos. Es nezinu, pat ja viņam atnāktu atpakaļ par kill HP, man liekas, ka tas nepietiktu, lai viņš izbēgtu ārā pēc tam. Ā, bet viņam ir phaser, aš varbūt arī viņš tiktu ārā patiesībā. Un tīmā arī divi, ar diviem ir divas kempas reizēņam. Jā, tas jau ir next level skill. 6 kill difference, 8000 gold difference, 14. minūtē. Man liekas, mums bija kas 9020. minūtē iepriekš. Kaut kas tam līdzīgs bija. To būs vēl vairāk, ja viņi dabūs turēt. Kas viņš jau kā vienmēr iet virsū, jo neizveist to ultu. Jo Sinjau bija stopwatch. Viņš yep. Investē early Guardian Angelā vai arī, vai arī varbūt Džoņos? Oi, un Tristana dabū heku. Neskatājās diezgan bezcerīga spēle. Bum bum boys. Te ir vēl viena FF Go Next. Jā, tikai šajā gadījumā Go Next ir izcīņa par trešo vietu. Jā. Un Viktors arī ir full sastakojies, manuprāt. Nē, nu. Zināt, kā ja ir ātras spēles, tad vismaz visi varēs turpināt, es nezinu, ieslēgt Netflixu pēc tam, vienkārši pačilo. Paskaties, cik Viktoram pašlaik ir naudas. Viņš nav neko nopircis īsti. 2,2 tūkstoši, ak dievs. 6000 golds. Tristanai ir kopā 8200 un Kaisa ir tikai 4000 aptuveni. Tas ir... Tas ir ratos gadījumos, ka tev ir divreiz vairāk naudas nekā enemy laneram. Jup. Šis izskatās pēc lielākas tompa goldziņā. Jā, jā, jā. Ja iepriekšējā kaut cik bija līdzīga dēļ kasadina, bet nu šis jau ir riktīgs stāvs. Un šogads pat nebija tā kā baigi behind, bet tāpēc, ka Xinjau dabūt tos visus skills, pat nomirstot, tā kā nu viņš tāpat ir diezgan priekšā. Jā, botlēnā tikmēr noteikti tauntošana jau. Tikmēr Čogatam ir 4 no 6 stakiem, ko viņš dabūt, var dabūt no minioniem vienkārši. Tā kā viņam arī ir, nu, ja nefīdot čempionu, oh, tad limits. No Zair arī. Nu, pašlaik Holmus pierāda atkal, ka viņi var spēlēt jebko, kas ir liels damage un uzvarēt. Un viņi var spēlēt jebko. Pat tīmā jungle. Pat tīmā jungle? Nu, es vēl neesmu redzējis jī jungle, tā kā. Full on taunt. Es skatās, ka viņi vienkārši mēģinās pabeigt spēles zem 20 minūtēm. Patiesība.
Es nezinu, viņi to paspēs izdnēt, droši vien, ka nē. Nē, shutdownoja. Jā, Jones vēl viens shutdowns. Viktoram arī vajadzētu būt shutdowns. Bet. Tikai kas viņu dabūs? Viņu dabūs hekarims. Nu, būtu labāk uz Jonas, bet labi. Un līdz ar to spēle pagrindinās vēl pāris minūtēm. Tikko dabūja aptuveni 1500 shutdown gold, bet still ir ahead 10k. Almost it like, ok boys, iedodam viņam goldu bišķi, ka paspēlējam vēl. Aptuveni tā. Tikmēr Tīmo sēž savā sēdē un gaida. Kurš tur ieies? Tur ieies. O, oh, un tur vēl divi ieies. O, oh, nē, viņi domisli! Oh no! Nabaga Jones ar hekarim. A kā, Čogats? Ja Čogats pirms tam tur uzmeta Q, bet nekas nenotika. Viņš redzēja? Viņš neuzmeta virsū. Viņš neuzmeta virsū, jā, bet viņš zināja, ka tur kāds ir vai kā? Iespējams. Ja baigi dīvaini tam. Oh no. Un izdzīvā Morgan arī, ak, dievs. Tik unlucky, teiksim tā. Unlucky. Reāli unlucky vienkārši. Es šaubos, ka Kais izdzīvos, tur pie tam vēl ir vārds, kas nozīmē, ka varētu būt Q vai I. Jep. I un Viktor un... Nu, viņi pašlaik spēlē tā kā... Basically Arab. Jep. Iedot killus vēl mazliet, zin kā, lai vienādāk ir. Lai gan gold līdz tāpat ir 10 000. Bet vairāk. Sinjano, nu, jā, ir labi. Vienkārši dodēt vēl kills, it's fine. Jungle diff, saka Chucks. Jungle diff. Es būtībā vairāk team diff ne jungle diff, bet nu jā. Es neteiktu, ka tā ir. Es zinās, ka Devil's Choice Gaming zinās, ka jābano teamā. Gan jau ir vēl kaut kāds troll picks, ko viņi varētu paņemt. Pocket picks, jep. Jā, Tristan vienkārši var sist nosist jebkuru laikam. Jā, mierīgi, viens pret viens. It kā esot jau vēl viens mīms. Tur nē, stop, he's already dead. Jā, aptuveni tā arī ir. Aptuveni tā arī ir, jā. Tas ir jaiks, tas ir tā kā... Viņš ir pie zemes un tu turpini viņu sist. Ar kājām vienkārši. Beating a dead horse. Mazliet. Viņi vienkārši mēģina pagarināt spēli, lai viņiem nav tā kā 17 minūtes, zin kā. Es īsti nezinu, ko viņi pašlaik pat dara. Viņi vienkārši kills grib dabūt. Jop. Bet... Tā kā... Viņi mēģina kills dabūt, vai viņi tā kā... Ne? You know? Who knows, ja viņi būtu gribējuši pabeigt, tad viņi būtu paņēmuši baronu un vienkārši nopušojuši. Jā, jo viņi baronu var paņemt mierīgi ar Tristanu un es nezinu, kaut kā Sinjau. Man šķiet. Lai gan Tristanai nav pārāk daudz liels lifestyle. Bet nu, Tristana... I guess vienkārši piebeigs visus. Jone mēģinās dabūt Sinjau, ko viņš arī dabūs. Homeless vienkārši BMO pie tower. Sinjau patiesībā vairāk nedod 300 gold. When you feed so much, ka tu vairs nedod gold. Un Viktors nomirst arī, wow. Un Jones arī nomirst. Te ir klon fiesta. Jep. Reāli. Oh, Sweepers neredzēja, laikam. Vai arī redzēja? Manuprāt, ka redzēja viņš. Čogats mēģinā tikt līdz ultimatam, laikam, jā? Ja? Shutdowns, bet shutdowna, golds...
viņi tas ir fascinējoši, jo tā kā 10 tūkstoši tāpat saglabājas, vienalga cik shutdown viņiem ir. Tristan iet pēc red, varbūt viņi paņems baronu. Vismaz tā izskatās, ka viņi varētu paņemt. Jā, viņi sāk baronu beidzot. Vai viņi mēģināja pabeigt vai nemēģināja, es īsti arī nesaprotu. Ko viņi nemēģināja, viņi vienkārši mēģināja dabūt kills, izskatījās. Tagad viņi... Pajautināt spēli. Būtībā, ja hekerims tur būtu, viņš paspētu nostīlot, bet viņš nepaspēja. Jep. Viņi dabūs kādu killu, nē, tomēr netika range'ā. Un ultimates arī čogatam vēl nebija. Tā kā pēc visas loģikas šim vajadzētu būs GG. Pēc visas loģikas šim vajadzētu būt GG. Viņa jau paņēma arī torni. Gold difference jau ir vairāk kā 12 tūkstoši. Nekas homus pāris reizes vēl nomirs. Būs atkal 10. Nexus Towers krīt, viņi droši vien mēģinās taisīt clean-upu homeless, kā jau vienmēr, bet tā vietā clean-ups notiek uz viņiem. Teams nepalīdz čogatam. Viņš viens pret tie okties. Vienkārši deleted. Viņi citīs Nexus. Viņi nepieskarsies viņam pa. Viņiens vienkārši, jā. Dramadude has left the game, un tas ir GG. Bija ļoti ātri. 24 minūšu spēles. Viņi vienkārši mēģināja uz to pašu... Jā, viņi mēģināja uz to pašu laiku tikt, viņi ir perfectionist. Patiesībā izskatījās, ka... Sekundes arī ir tik pat, vai ļoti, ļoti tuvu. Tas ir jāpačeko laikam. Nē, iepriekšējā spēle bija 24 minūtes un 8 sekundes, šitā bija 24 minūtes. Bet nu, līdz ar to mums ir zināmi... Jā, viņi rādās 24 minūtes un 8 sekundes, what? Nu nevar būt, jo abi spēles ir vienā laikā. Viņi vienkārši troļļai. Bet nu, līdz ar to mums ir zināmi mūsu finālisti. Mums būs homeless un draugi pret Devil's Choice Gaming. Pirmais seeds pret trešu. Round robinā Devil's Choice Gaming uzvarēja homeless. Jā, Devil's Choice uzvarēja toreiz, tā kā. Šis gan būs best of 5. Trešā vieta ir Boom Boom Boys pret LGBTQ plus supporters. Šis būs best of 3, ja vien varbūt komandas negribēs best of 5, tad to arī var noorganizēt. Tas ir, tāda viņam ir arī opcija. Par to, kad tas būs, plānots bija rītā, bet rītā laikam nebūs, jo puse no komandām netiek. Līdz ar to fināls droši vien notiks pirmdien, vai arī kādā citā dienā, kad būs sarunāts. Un par to varēs uzzināt droši vien descriptionā, kad es ielikušu un turnīra Discordā. Tā kā jā, diezgan ātri spēles. Mums pat nebija 3 stundas jāstrīmē, domājies? Mums bija tikai stunda jāstrīmē, stunda jā. 15 minūtes. Streams man rādā stunda 25, tā kā jā, diezgan ātri. Easy jā. Streaming. Jā, what the fuck, this streaming thing is easy, what the hell. Bet nu labi. Tā kā jā, paldies visiem, kas... Atnāca paskatīties ļoti ātro streamu, redzēs, kas ir pusfinālā, droši vien Devil's Choice skatījās, pret ko viņam jāspēlē, un tagad domā, ko viņam darīt. Un patiesībā abas spēles ir vienādā laikā, vismaz tā rāda Battle 5. Un jā, droši vien... That's a meme. Fināli būs nice, tikai uzzināsim, kad viņi reāli notiks. To tie tieks arī paziņot, varbūt arī Facebook eventā vai kaut kur citur ieliks. Tā kā tā. Paldies tiem, kas skatījās un redzēsimies finālā. Jā, visu labu tad.
call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left emotional scars. Now I'm 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. A soul of 50. I'm 21.